Labdien visiem, kas šobrīd skatās šo raidījumu. Es jūs gribu sveikt šajos Kristus dzimšanas svētkos. Vēlējos uzdot tādu jautājumu, kurā brīdī un kā cilvēks saņem svēto garu? Ja es teicu par to, ka jūs dabūsiet spēku, kad nāks par jums svētais gars un būsiet mani liecinieki. Un mācekļi atradās gaidās, viņi lūdza, viņi atradās tādā stāvoklī, ka bija jāsagaida to, ko Jēzus viņiem bija teicis. Un atceramies vasaras svētku dienā notika tas, ka par viņiem nāca kā uguns mēlis par katru, un viņi sāka runāt mēlēs. Tāpēc, ja es teicu, ka nedos maizes vietā akmeni, ja, tēvs, un viņš teica, tā būs arī katru, kas lūks tēvam svēto garu. Tātad, kas te svarīgs ir? Ka mums ir jālūdz. Es gribu Dievs mans, lai tu man iedod svēto garu. Tas ir pirmais, kas ļoti svarīgs, lai mēs zinām, ka mums tas ir vajadzīgs. Daži saka, nu, ja Dievam tā gribēsies, ja viņš to redzēs, ka tas man ir vajadzīgs, man to iedos. Tāpēc ļoti svarīgi, lai cilvēkam ir izpratne, ka man tas ir vajadzīgs. Man ir vajadzīgs spēks no augšanas, man ir vajadzīgs, lai man svētais gars piepildu. Protams, mēs saprotam, ka svētais gars pie cilvēka atnāk, un viņš ir pirmais, kas sāk cilvēku mudināt domāt par ticību, domāt par Kristu, domāt par glābšanu. Ja? Tad viņš norāda uz Kristu, uz Kristus glābjošo spēku, un pēc tam, kad cilvēks pieņem Jēzu Kristu, viņš pieskarās pie cilvēka mirušā gara, tad cilvēks ir miris, viņa gars ir miris, tā kā es tagad noliku šo te krūzī, tad viņš ir noslēgts pret Dievu. Bet tad, kad ir pieņemts Jēzus, tad sanāk, ka cilvēks paliek atvērts Dieva garam un viņš paliek par jaunu radījumu. Tātad viss viņš ir dzīves tagad. Bet vēl ir vajadzīgs piepildījums. Un tāpēc katram cilvēkam, kurš jau ir atzimis no Dieva gara, tātad Dieva gars tagad jau runā uz šo cilvēka atzimušo garu, tātad cilvēkam ir tagad dzīves gars. Bet vēl ir kas vajadzīgs? Vajadzīgs ir piepildījums ar spēku, lai cilvēks būtu spēkā svaidījumā. Un tāpēc, kad mēs lasām apustuļu darbu grāmatu 10. Nodaļu no pirmā pantā ir teikts, kamēr Apols bija Korintā, Pāvils pārstaigājis augstienas apvidus, nonāca Efezā un sastapis dažus mācekļus, viņš tiem sacīja, vai jūs dabujāt svēto garu, kad jūs kļuvāt ticīgi. Tie viņam atbildēja, mēs pat neesam dzirdējuši, ka svētais gars ir. Viņš jautāja, ar kādu kristību jūs esat kristīti, tie atbildēja ar Jāņa kristību. Bet Pāvils sacīja, Jānis kristi ar grēku nožēlas kristību, ļaudīm sacīdams, lai tie tic tam, kas nākšot pēc viņa, tas ir Jēzum. To dzirdējuši, viņi tika kristīti kunga Jēzus vārdā. Kad Pāvils uzlika tiem rokas, svētais gars nāca pār tiem, tie runāja mēlēs un pravietoja. Tātad svētais gars ienāk cilvēkā un viņu piepilda, tad, kad cilvēks lūdz viņam par to. Tātad ir jābūt cilvēkam, kurš ir jau saticies ar Jēzu, kas ir pieņēmis Jēzu, tas ir pirmais faktors. Ja? Un tālāk, kad cilvēks ir kristīts ar svēto garu, tad viņš ir piepildīts. Visās vietās, kuri cilvēki kristīti bijuši ar svēto garu, ir teikts, ka viņi sākuši runāt mēlēs. Tātad no viņu īkstīm sāk plūst šīs te dzīvās ūdens straumes. Un Bībelē teikts, 7. Nodaļa no 37. līdz 39. pantam Jāņa evaņģēlijā tur teikts, ka nāciet pie manis visi, kam slāpst un dzeriet. Un viņš teica, ka no jūsu īkstīm plūdīs dzīvā ūdens straumes. To viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja, tāpēc, ka vēl nebija gara, tāpēc, ka vēl Jēzus nebija gājis skaidrībā. Tai laikā vēl nebija gara. Kaut gan mācekļi jau darbojās svētā gara spēkā, ļaunos garus dzinārā, dziedināja, bet gars bija uz viņiem. Tātad gars bija ar viņiem, bet vēl nebija viņos. Bet tad, kad bija vasaras svētku diena, tad viņi ielaida, tad viņi tika piepildīti ar svēto garu, un viņi bija svētā gara pilni, un viņi darbojās svētā gara gudrībā. Tāpēc nu, šim faktam ir jānotiek katra cilvēka dzīvē. Ja tu, piemēram, šodien tu lūdz Dievu, un tu saki, kaut kas man dzīvē trūkst, man kaut kas tā kā ir kaut kas vairāk, un tāpēc tas ir tas, ko Pēters vasaras svētku dienā teica, lai atgriežās no grēkiem, lai kristās Jēzus vārdā, un lai pēc tam dabūtu grēku piedošanu, un tālāk, lai saņemtu svētā gara dāvanu. Tātad ļoti svarīgi iziet šiem etapiem cauri, tātad gan grēku sūdzēji, ūdens kristībai, un vēl svētā gara kristībai. Un tas ir tā, kā rakstīts Bībelē, ka ir jāsaņem ar
zīme runāšana mēlēs. Tas ir ļoti svarīgi. Un cilvēks te jautā arī, kāds notiek? Varbūt, kur tas notiek? Tas notiek dažādā veidā. Cilvēks mājās pats var lūgt. Pāvils te uzlika rokas, bija kāds svaidīts cilvēks, kurš jau pats ir kristiets ar svēto garu, viņš uzlika rokas un sāka cilvēks tajā brīdī runāt mēlēs. Cilvēks, saka, es nekad to nebiju, ne, nu, pat icēt cilvēki, kuri nav nekad dzirdējuši. Mums tāds gadījums bija draudzē, ja cilvēks pat pienāca klātus, jo kas man notika, es ko tā citā valodā sāku runāt. Ja? Tātad, Dievs dod, Dievs svētī ar šo te dāvanu, tā ir dāvana, to nevar nopelnīt ar darbiem, ja? Bet ar ticības sludināšanu. Tātad, cilvēks to pieņem un viņš sāk to praktizēt tad, kad viņš to lūdz. Tātad, kad iet lūkšana, tad viņš redz, kad nu, viņa īkstīm plūst dzīvā ūdens trauns. Tāpēc to var cilvēks palaist, tātad svēto garu var arī apslāpēt, var arī nelūgt. Ja, bet tas cilvēks, kurš ir saņēmis to ļoti svarīgi, lai viņš to tālāk turpina praktizēt, lai viņš ļauj tai straumē plūst no viņa, lai plūst svētā gara straumas. Cilvēks, kurš ir kādreiz kristies tajā svētā garā, runājas mēlēs un viņam tā kā sanāca uz laiku pārtraukt, apslāpēt, viņam vēlreiz jāprasa, Dievs viņu kristī vai nē, vai tomēr tas paliek jau? Jā, es domāju, ka nevajag vēlreiz lūgt, lai kristī, jo viņš ir reiz kristīs, tas nozīmē, viņš ir iegremdēts. Vienkārši, kas ir noticis, viņš ir to apdzēsis. Un Pauls saka arī Timotejam, uzpūt to dāvanu, kas ir tevi uzpūt. Kādā veidā uzpūt. Tas nozīmē, sāc to darīt. Palūdz Dievam piedošanu, ka tu to tā kā uzskatīji, ka tas īpaši tev nav vajadzīgs, jo es tiešām tāds cilvēks esmu saticis. Bet ļoti svarīgi, lai atkal šis cilvēks saka, Dievs, es gribu būt svētā gara pilns. Un tāpēc tu ļauj, lai svētais gars tagad caur tevi sāku runāt. Un tādā veidā tu tā kā iesildīsi atkal šo dāvanu. Un kad tas būs iesils, tu redzēsi, ka tas ir tas, kas tevi uzlādē, kas tevi stiprina, kas dod tev veiksmi izdošanos. Tāpēc, ka svētais gars lūdz pēc tēva gribas. Viņš aizlūdz par mums, svētajiem. Un ja nezinu, kas būtu manā dzīvē un kā būtu, ja nebūtu svētais gars. Es domāju, ka es ļoti daudz lietas savā dzīvē nebūtu saņēmis, un cilvēki jautā, nu kurienes tu ņem visu laiku, nu kurienes tev tas iet, tāpēc, ka ir svētais gars, viņš to visu laiku dod. Es vienkārši no viņa avotiem to ņemu un cilvēkiem dodu. Tāpēc svētais gars tā ir tā svētība, tā ir tā draudz bagātība, kurai ir jābūt katra cilvēka dzīvē. Tāpēc ja bieži vien, ka tā kristietība ir tāda nabadzīga, ir tāda pasaulīga, ir tāda augsta, tāpēc, ka nav šis uguns. Jānis Kristietis teica par Jēzu, ka viņš jūs kristīs ar svēto garu un uguni. Tātad tie, kas ir kristīti ar svēto garu, jūtams, ka viņos ir temperatūra, viņi ir ugunīgi, viņi ir ietekmīgi. Un sātans no tādiem arī baidās, jo tie cilvēki, kuri darbojas nevis no prāta, bet viņi darbojas no gara. Tātad gars viņus vada, gars uz viņiem runā, un viņi dara, kā Jēzus saka, es izdzenu ļaunos garus ar svētā gara palīdzību. Tas ir Dieva pirks, tas ir Dieva spēks. Nu, tas ir tas pamats, kam ir jābūt mūsu dzīvē. Jā, amen. Paldies par jūsu jautājumu. Esiet sveitīti. Tiksimies jau nākamajā reizē. Pievienojies Solis TV WhatsApp grupai. Sūta SMS vārdu iedvesma uz numuru 25452246. Pēc pievienošanas saņems jaunākās iedvesmas un raidījumus katru darba dienu. Paldies par uzmanību. Visu labu!